Sveiki, dārgie studenti! Šodien mēs esam Kurzemē. Mēs esam Liepājā un mēs šeit esam kādas minūtes 10–15 un mums jau ir fantastiski liela atsaucība. Mums ir fantastiski daudz jau novēlējumu. Studenti tiešām, īstenībā šī, manuprāt, ir viena no visaktīvākajām augstskolām ar visaktīvākajiem studentiem, kur studenti paši nāk klāt, pat drūzmējās ap mums un jautā, kas šeit notiek, vai var iedot man lapu, vai es arī vēlos parakstīties, es arī vēlos apsveikt Latviju. Kaspars Riekstiņš, un mans vēlējums Latvijai. Atdodiet otram to labāko un dārgāko, karstu un nedziestošu Tēvzemes mīlestību. Manas mājas Latvija, mana dzimtā valoda. Te zināms man it viss, tik mīļš un sirdī tūs. Kaut mūžam tādu tu paliktu un nezustu tos šarms un spēks. Lai nekad nezustu cerība būt labākai, stiprākai, vienotākai kā jebkad. Ar sirsnīgākajiem sveicieniem tavā jubilejā Liepājas Universitātes studentes Aija, Rita un Aima. Sveicināti, mani sauc Egars Kārkliņš, esmu Liepājas Universitātes studentu pašpārvaldes vadītājs. Latvijas valstī novēlu Liepājas Universitātes studentu vārdā to, lai jebkura jūsu darbība, lai jebkurš jūsu darbiņš būtu produktīvs un lai jūs jebkurā savā darbībā sajustos vajadzīgs un nepieciešams konkrētai videi, konkrētiem cilvēkiem, konkrētai sabiedrībai.